Dāmas un kungi, ilgi gaidītais brīdis ir klāt. Autoskolas Einsteins konkursa izloze. Galvenā balva – pilnīgi apmaksāta B kategorijas apmācība. Izlozi vadīšais Alberts un man asistēs jaunais un svaigais drifta ķēniņš Niklas Bertāns. Brum, brum. Izloze notiks sekojuši. Mēs ar Niklasu iesiežamies spēkratā, uzmetam pāris sauļukus, un vienā brīdī tiek spridzināts šis te balons, kurā iekšā ir visi vārdi uzvērni. Ap 2000! Tas, kurš pielips man pie mēles, tas arī uzvarēs. Laižam? Laižam. Aidā. Alberts jau ir piesprādzējies. Zini, kā ir teicis? Nikolas arī. Nikolas ir piesprādzējies, zini, kā ir teicis Alberts Einsteins. Galvenais dzīvē ir drifts, jo tas tevi aiznes pareizajās vietās. Nekad viņš tā nav teicis, bet tu jau gribētu, lai viņš tā saka. Jā. Laižam vaļā. Laižam vaļā. Ui, rūt kā bitīt. Es iedošu skaļu. Brokastīs makarons, ēd! Iedod čadiņu, miši. Klausies, es mājas bikses nepaņēmu līdz. Vainīgs. Vai tikai vainīgs tu? Dāmas un kungi, tas brīdis ir klāt. Uzzināsim, kurš iegūs autoskolas Einsteins konkursa galveno balvu 370 eiro pilnībā apmaksātu B kategorijas apmācību. Niklas, 3, 2, 1. Nesprākst! Tā kā pie mēles neviena nepielipa, tad es ņēmu un galvenā balva iegūst Diāna Šmite! Jēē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 
ar B kategorijas autovadītāju principā apmācību jau. Uzvar. Bet man Nikolas tik labs garstāvoklis, es tik labi pavadīju laiku ar tevi, ka es izvēlēšos vēl vienu. Ne, tu izvēlējies. To? Tu izvēlējies vēl vienu. Jā, man Albertam šeit ir laba sirds un uzdarētājs ir? Renārs Valdmanis. Otrs uzvarētājs mums ir Renārs Valdmanis. Brā. Diāna Šmite un Renārs Valdmanis ir tie cilvēciņi, kuri iegūst apmācību. B kategoriju. B kategoriju. 370 eiro. Un vēl pilns ar mierinājumu balvām pilnīgi visiem. Niklas, laižam dzīvē! Laižam dzīvē! Yeah! Albārts!